Čau, čau, mani dārgie skatītāji! Šodien ir lielā diena, kad pie mums ir ieradies traktors un sāks likt pagrabam pēdas, blokus. Jā, arī kur atrādu arī tomātiņus, sīpoliņus. Reku, traktorists gaida. Pēc tam es iziešu arī ārā, pafilmēšu, parādīšu, ko viņš tur darīs. Nu, šodien gan laiks tāds lietains, drūms. Ej, te jau ir pašturēts jau. Turpinu filmēt, parādīšu, kāds izskatās topošais pagrabs, jeb konkrētāk vieta. Te vēl ir no ziemas gruntsūdeņi palikuši. Lūk. Tāda dubļu peļķe tagad ir. Jā, un pēc tam, nedaudz vēlākā nākotnē, mans dārziņš pāries tajā pusē, tur tuvāk pie meža. Tagad viņš man ir šeit, un pēc tam viņš man būs šeit. Arē. Te jau arī ir rekur jau patīrīts, aizvākts un jau sakrauts. Un tad tos blokus pēc tam būs jāliek tur. Tikai kā viņi to izdarīs? Labs jautājums, bet labi. Tev ir daudz gudras galvas. Sapratu, jā, viņi tagad ņem tās ķepiņas, uz kurām varēs aizkabināt. Attīra no paliekām. Dzirdēt jau neko nevar, ko viņi tur runā. Bet tikai sapratu jau kaut ko jau taisās likt. Es jau teicu, ka man abi divi atgādina zobās. Viens rauj ārā, viens borē. Urbi. Tādā. Līdzes. Un tad plānā ir savest akmens šķembas. Šeit, te. Basēns. Tikko daļēji izmācījāmies eju skatīties. Te jau ir pārlikts. Nu, un kas tur notiek, paskatīsimies. Tur jau ir kaut kas salikts. Mēs mācījāmies tagad. O, cik labi var nomazgāt rokas. To muta netīra. Frenc, ja ko tu nelien būdā? Tādā laikā pat suni ārā nedzen. Frenc. Tā tas viss notiek. Stop, ka tas ir.
pārcilāšana. Ноги, блядь. Пип. Смотри, ноги. А я... Да-да. Я в пятом поколении с пропасть. Tagad sagatavo, lai pēc tam visu smuki saliktu... Tur, kur būs pagrabs, un laikam, cik es saprotu, pēc tam bērs virsū arī akmeņš šķembas. Viss telefons mirkst. Nu, tagad laikam makais kā vienmēr fonā. Nevis fonā, bet priekšā. Tīkams laiks. Nu, un tā visu šīs te pēdas ir jāsaliek saucamās tur. Baigi izbraukās būs. Ir tad, jā. Tur ir, tā ir. Я пилю май. Сарай тут делали. Сарай здесь. Ну, я скрену опакаль. Что, сразу не будет вставлять? Сейчас еще развернется. Карусели, карусели. Блин, рот стрейт. Бабут на вот и каук, стык, мне кажется, препей, как лист, цаури. Лет узкал бы нырь, он так, на это лист. Тут еще один есть, им бы сам силы здесь, пирки я. Ну, пирмо узликс, он тогда съешь, откал екша. Būs jātaisa ēst. Viss labi iekšā. Tā lūk tagad izskatās. Kamēr es pa mājām ņemos, gatavoju ēst, tūlīt cepšu butes, cepu jau keksiņu, tikmēr jau izskatās jau šādi lūk. Vai kur putniņi kaut ko meklē peļķēm. Pielīdzināts, tiek pielīdzināts, lai būtu taisnāk. Tagad otrā rinda aiziet. Samests, savests ir arī akmeņš, šķembas, jā, un arī smiltiņas baltās, gaišās. Kamēr visi mēs ēdām, lūk, jau tik daudz ir izdarīts. Jā. Traktoristam arī, protams, piedāvājāmies, bet viņš atteicās. Bet, nu, labi, kā ir, tā ir. Darbi turpinās, re, kur arī ir līmenis, ja jūs redzat, re, kur te novilktas arī līnijas.
lai viss būtu līmenī. Re, kur te ir zaļš spiķīts un te mums iet sarkans. Tagad saulīte parādījusies. Svitačkā! Truši mums jau lieli augi, re, kur, kur vēl mazāk ir. Šitie jau mums lēkā pa būri, re, kur. Paaugušies, jau vakteņas jau vaļā. No smilšu kaudzes arī paliek arvien mazāk un mazāk, re, kur te viss ir paņemts nost. Un arī no akmeņiem, re, kāda jau. Tagad tiek liktas sienas. Tās būs pagraba sienas. Traktors tā rūc, ja daži zem kājām čustojuši to zemļā. Čut, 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 tā, vienas dāt, vpērēt. Pī! Pī! Ambiks Nellu apraka dzīvību. Thank you.
jau top otrais stāvs. Ключи Макей положил, да? А, я белки дал. Ну, таду конструкторы, таду байгие тагад те. Байг грута, пец, кад шитас те... Те панели таду, кады виņi ир, un vajag... No Lego sataisīt, без маз vai tā, lai būtu viss tik stik. Tur, kur ir caurumi palikuši, tur, protams, tiks aizmūrēts iet, kur ir lielāk caurumi, tur būs aizmūrēts ar ķieģeļiem ciet. Krīvas te īt! Krīvas te īt! Kur tā mazā kola? А, хотя вот так и делать, выше хуёво. Она и так, видишь, приподнимает. Доплес на умурде и висал цемайс. Какая пушка, Вера? Вера. Jā, droši vien, ka būs interesanti komentāri, bet pēc tam, protams, tas viss būs izlabots, sataisīts, tā kā vajag, viss būs droši, viss būs aizsabentēts. Sie, to jau arī droši vien, ja man būs laiks, papilmēšu. Un tajā viena siena jau top. Re, tā traktors aizbauc atkal papildināties savākt pakaļ tiem te. Nu, došu vien, ka tagad es video beigšu filmēt, jo man diezgan daudz jau šodien ir safilmēts. Tā kā, ja gribat redzēt, kā būs tālāk, tad sekojiet un redzēsiet otro daļu pagraba būvniecībai. Jūs zina, kas jums jādara. Visiem čau, atā!